Like footprints in the sand, at the mercy of the waves out of our hands. The ocean, it's approaching, the future spoken, so forever I will stand. I was pushed into the shadows, but I refuse to hide away. Now I'm rising, new horizons. Just close your eyes and you'll see me again. Time will never end. Precious when you I just had to let you know your mind is on your body. I don't wanna waste no time. Feels like forever, even if forever's tonight. Just lay with me, waste this night, waste this night. I just had to let you know your cut this shit, cut this fucking piece of shit music. Kas tas nahu skan, bļeķ? Bļeķ! Man te ir jāspēlē turnīra. Kas tas skan? Maukumē! Bēlē. Man liek kaut ko bišu aktīvāku. Piemēram. Ucna! O!
Muzikālā pauze ir beigusies. Labs vakars visiem, labs vakars. Halo, halo, halo. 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 Gīrik, blī! Kas ir ar tevi, nāk? Gīrāns, blī. Mīķis palicis, blī. Galīgi mīķis, blī. Kas tas bija, gīrāns, blī? Gīrik! Blī, mēs spēlēsim, blī, pret P-Dux! 9. skots. P-Dux! Smuks konsults šim visu. Aniku, pats izdomāji, blē. Pagāk, ka būs tuc alčimis tev vējīgai. Alčimis. Ačimist. Ačimist. Jē. Lai viņš šitīgs apisāst. Man liekas, ka viņš mums apist mēģina. Alčimist. Viņš grib, lai, blēt. Turun, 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 turun. Alčimis, gej ar tevi runā, nā. No, kāpēc tu esi alčimis tev vējīgai? Es paspējuši pārmainīt. Mēģini. Pabeigu fast. Bļa, jebal vecīt. Bože, bļa. Čemists atkal shots fired. Tā ir, ka spēlē no fake. Uj, bļa, no īsta profila. Kaut ko vāciski raksta, bļa, es nehoja nesaprotu. Tas normāli. It kā sekundes nekāds neraksta tur. Uc, nāhuj. Nu redz, ka tu, kad ierauzīsi vārdu, es divus vārdus ģenerāli ierauzīsi tev privāti, tad saprati, ka viss ir slikti, bļa. Kad ierauzīsi starting game, tad man saki, bļa, tad es nepaspēju. Vai in-game. Kaut kā vāze ienāca, bļa, mūsu skvadā. Davai, davai, gejiem, lūdzu, veries vaļā, bļē. Kāds vāze, bļē. No fucks given. Tagad komentētājs uzsprākst. Labākais pagājušās viss turnīra killeris, bļi, ir ienāks serveri. Viņš uzsprāks par šitos Gīriku, viņš uzsprāks, bļi. Gīriks best! O, Gīriks best! Chicken dinner! O, chicken dinner! Gīriks the best! Chicken dinner! P-Dugs visu laiku sūkā dirsa, man liekas. Viņi joprojām sūkā dirsas pieļauj. Nekas nav mainījies, ģenerāli! Es atceros, tie Kleo pats, tie toģi bija? Jā, tie arī uzvarēja, man liekas, vienu. No, varētu būt. Es zinu, ka VR un e-sports bija. Tie bija arī. Bā. Ko es vēl atceros no tās pagājušās reizes? Ceturtais lobijs arī bija Tūbi TV, atceros. Tūbi TV varētu būt, jā. Jā, no kas tur no fujakam nesagāja, bļa. Kuru? Nu tam. Kuram tam? Nu tam, Anglim tu teici. Ā, Tobijam? Ā, hojena, bļē. Es visu laiku biju domājis, bļē, kā viņš zina, kur visa dropa ir, bļē. Kā viņš no 10 dropiem dabūja, vienmēr no 9 no 10 viņš vienmēr dabūja. Starting game.
Let's go! Ajdemo dropu. Bek, bek, ja si izgleda da sam imao 3 sekund noba noter, bre. Aj, šao se. Bljeeej, noba tiče. Interesant si ja u necu. O, TPP! Lab ne. Napis se, bre. Napis ga ne, I smash money, ovo je person. Jel sad i tako si je server im sakmo na ILA desle, izgledam tekstur sam srta kad tada cita krasa. Ja, vi se čali jebuš. Ote zgribajat letari, ja... Vario zat izdiri ta letari, pa lek ništa je ILA desle. Možete bušit, bre. No, to zbog sa izgled cipa. Advantage teo cipa. Sada kad cipa zali vari na ILA desle, lek. Ja, još vjerim. Oh my god, no vi se reportat, bre. O, general, bre, where did you get this skin? O, bre. Give me your coat. USA. Give me your coat. From USA, isn't it? United States of Murica. United States of Murica. Let's go Spider-Man's, bre. I guess we're going to crack the rocks, bre. Wiener, Wiener, čik. Kad bi se kogada Ksin žao cosplay u staj septostate, bled? Bled, to slabaka je snakuje. Ksin žao, no, The League of Legends, bled. To ostate, tik nerealo, bled. Kod Gmail, subscribe da rapkart, bled. O, bled, gitar se to ljotljeno. Evo, evo, sao George Pulat njimam, jer... Pa njimam mašin, stikaj, tikaj, pa njimam mašin, šeit. Ja penjam, visi mašini sam ja tve da stvorio. A jete izgled cara, ono Cheyenne Lido. A to pixeli Cheyenne, bet jete jer mašin stat good, jete na mašin stat tu jeste dead. Sipa te u Wilk pestam lead, zapstat jes, ble, ne bud birmijem te ja spotat u deader. Tovar izgled je trade, te, evo, te da bud. Halo, te da bud mašin, cari. Davaj, davaj. Jes lekšo Cheyenne, principa. Ne su zilo. Girik? No. Ćao. Ćao. Eks turnira. Girik i Bao, zakriti pažalost, ODS. Napo. No ne, Dirser, maniko, pali do. Ne, vajk mašin spir me matnjem gane da bud. Najbar to istorija ne. Velen Lord Georgeville, turven skvacar, je? Je sredo divus, 3, 4 cijela je kopšao. Ja, 4 se sredo. Mnjatvar ispadne. Mnjatvara? U nju zibice ga njeli dos. To njemam nor? Ne, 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 njemam mu zibice, bre. Šta me, sad dosam. Ja jebal, okej, daci... Jer 3 sretene sad pak šta. Daci i te. Man daci je ili. Znači čela su s 3 sretene, ja ne malo da skrit. Ne, ću ispjeva četram, ne, s 3-7, 3-7 neću krit, ja. Ti je uz kontenere, majzlo doje, ti je fuje kad srmani lido je, kontenere osjeći u klasu. Mi nije nam odale došli s tom kontenerom. Jer kao kas, ali će mi se. Top. Suvo digi. Torčalo se ja, bro, crmolce. Never north, njem te kaš, mesta 3 izgabalo što je puse. Da, njemu north, zonar i epizod north, njemu north. E, Lambert. Do you think Ken? How? That's North George Paul, yeah. How is that, you type? Yeah. What the hell, dude? What the hell, puzzle is this? Well, I'm not sure that I'm going to stay here. I'm going to spare money, naravno. How can you get it? How is it? Nice, bro. Moms, the loot of ICM Pietix. All right, all right. Ještio bi to oplipanje im gen. No, daj, sve kažu, bled, zinu, kad te ne vijem znao, bled, pa je sve zinu. A ne, what the fuck, ne vijem znao, mesto, niko patecam, bled. Evo, da drži pojeknjeno, ovaj das? Ovaj das. Te, ovaj, to je George Paul, da. Ispaz da je stavljeno.
Kentam ir viena mašīna, jums kaut kas tur ir? Motus ir, jā. Bagīs. Bagīs, ok. Divu vietīgs mocis man ir. Man zivis. Kas ar mediem, tie X300 ir, vai kā tā teikt? Viss 1,3 man ir. Es atradu. Blē. Kas ar bija? Nopisās. Nopisās gan višiņ, blē. Pohu medi ir. Vairāk nekā saprašanas. Good for you, my friend. A boosteriem ir okei, reid, ka tiem huļo. Un ar kalašām ir nereāli labi, bļa, man ir kalaša 300 lodēm. Oho, man viens umps. Man joprojām ķiveres nav. Te ir, būdiņā otrā. Viņu atradīšu. Jep, dabūju. Zūmu nav. Jep, pat redos pat man nav. Un okej. Tik daudz man ir vismaz. O, MKP iekšu uzspalnojās, interesanti. Interesting. Moši tāpēc visiem ieroķiem paskai garām, Moška. No, varbūt. Bet tev spēlē vienal baigā konkurence šoreiz, tad LBJUPS es. Vienmēr konkurence, bļi. Es kaut kāda hūja man ir. Man vajag extended magu priekšu. Man vispār visu taču man palielu un laikam rīzai. Nā, tev Vektor Gamings? Ump. Mani Vektors. Viņam vairāk vajag nekā man. Šoreiz pārlec. Scope arī vajag kaut kādu. Es pēdējiem ailūtu un go. Nu kādus attachmentus tev vāciet? Ņemot visu karoča, bļēt, pa lielam, ko grib tu go jau. Jā, jā. Būs tev attachments. Dabūja extended quick draw priekš SMG. Nice. Paldies, kad zilās lodas arī ir tur potām pistolēm. Jā, nu ne jau zilās lodas vāk. Bet viņas visur, man liekas, ir, bļe. Bļe, vēl Spider-Man sums skrēt. Aha, okei. Viss skaidrs ar tevi girām, bļe. Es esmu tik daudz otrajiem somām paskatīt pāri. Tais karels. Ar lodēm visam jāk. Man jau 5 smoki inventārā, bļe. Monstrus, bļē. Braucam? Jā, varat braukt jau. Mēram, es laiku tik kaut kur līdz šajienē, kā pārest. Bļē, līdz... O, atrāk pasiek sienīt pikdrā. Var iedot ģenālē. Nice. Uzlaic, jā, toču uz turienu aptuveni. Es uz turienu, bet ja tur ir cilvēki, tad augšā pie štās te jāpaliek. Pēc zeltenās? Nē, tur augšā ir tas tur statiks. Mēs tur esam daudz sēdzis jau bijuši. Okei, okei, okei. Tu
Giri, kur tev pagīs? Es vācu tādu! Tu taču pats pie viņam grāvi. Jā, vācu man, vācu man. Davai, davai. Bļā, Lemberg, man nodas pusē. A, tu te izbrauksi, davai. Let's go. Mēs varu šaut ar SMG, bļā, insane. Insane mount, bļā. Iebrauš pie vaģika kaut kāda. Kur viens čelas sevi iekšā, ja domāju, es advantage. Lakus, ja? Tā pie durvīm. Hallo, bļā! Ja ir mašīnas kaut kāds, jeb kāds apstājies ar vaģimšu. Dvai, dvai, jā. Ir ik tāpat. Jā, stājies. No. Nepatīk man bagiem uz darba. No, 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 no. Tu tur kupiet par... Deidi, tur kur tu seji. Jā, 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 bļā. Gīrīgs, bļā. Ooo, gīrīgs. Kors. Chicken dinner. Gīrīg, zini, ko Destiny 2 bez tevis interesantā spēlē šodien pārbaudīju? Vai ne? Es tev atkļu šādu. Es par to nešauk. Nē, reāli, tu tiksi tam. Nu, nedir. O, bļā, tu tā nepareizi aizbrauci, tu nezinu, pa kuriem mēs braucam tev vienmēr. Es vēl tam mūs anyway. Es tik sen no moču nebiju krītis, bļēģi. Tu pašā nepievēro tagai brīdī doņi nokrīt. Vai ne? Nē, labi, mums zonā mēs esam. Varam izsīkt boši tos mājas iet, mēs jau būtu nošauti tagās būtu, bļa, man liekas. Nē, vajag viņus vajadzīt, viņus pa centrā nav, mums labāk tur jātiek. Tu brauc, ģenerām, tu brauc. Tas tas ir rādītājs, ja tu nokrīt vienreiz no moču visos, mums nekā pats. Šeit pīs medkit ir sam. Šo dabūjums, no, paldies. Vēl ierau viņu vietu dod. Es šeit kompjūtē. Es viņš bišu kūt. Es ar bendeļiem, man jau nav tik daudz firstēt. Prācot surien, ja ieņemsiet, tad būs gudri. Go. Paga, paga, tu nesteidies, es vēl sahīlošos, bļe. Nā. Tur my bad, my bad. Jo čista lahanūsu pogās arī apisos. Paskatavies no tiens, ne? Tu īsti nevar redzēt tikai augšu. Nevar redzēt, ja? No benzīna, kur es normāli redzēt. Tu pasakamies. Jūs. Jop. Vat, mēs noši pašai atbraucam, Kent. Tad parādīšu. Aš to nezinu, kā jūs pašu braucam. Safe, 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 izdēt. Neko te. Pašai iet, tad te līdzēs lauks. Mašīna mugurā. No, ir, ir, ir. Brauc tālāk, brauc tālāk. Tālāk, tālāk, brauc. Mīmo laikās... Nevarīt, nu? Kaut kur apstājās, bet... Okei. Okay. Tas likās redzēt, ka tie Candy kaut kādā ir kustīgi. Jā, tiek vēl. Bagīs, jā, no slavgirī. Aik, te meti kits augšā. First aid, tu esi, sorry. Hei, tā extended magu, Kent. Meti tev visu vajākas, man liekas. Nomet kaut ko tev kaut kas. Kompensātoru šitam TSMG nometu. Man ir. Nekā nav jums? Lieka. No. Es tev ar šitā atgādās. Nomest. Nē, to man ar nevajag. Jē, tā es paņemšu. Tik daudz man ir. Zona, mēs esam pat zonā. Nu kas ir, mēs varam šito, aizbēc un šito pasīties. Es aizbēcu pasīties. Jā, aizbēc uz benzīnā domā? Nē, nē, brauc ar mani kopā. Dā, go. Benedek, nevajag. Pagaidiet, jūs nebrauc. Nē, bērk, pasīsimies, kas tur notiek. No augšas. Mums dātīk brauc. Pašauj to. Aiz jums aizbrauc, aiz jums. Aiz mums? Vēl viena. Jāpsēt, tu esi tepie, pakoju? Jā. Nē, nobrauc lē. A, tie divi tīmi, tie divi tīmi. Mēs dzirdam, jā. Kas lejā notiek? Paņem vēl šauj, pa viņiem vēl šauj priekšā. Davai lejā nobrauksim, Ken. Go, go, go. Vēl divas mašīnas. Go, go, go. Jūs paliekat tur pat pagaidām. Brau, pa ceļu, pa ceļu, pa ceļu.
Kakor bi? A, dobra, sam prosim. Okej. Palegator, pati, sagajdi sam nek zon, tad redzesim. Wow, brauc. Ja. Na augšu, pa kao na augšu. Moš pie mums atbrauks. Tiedzīgs mašīna, seifa. Nu, tur no, tu saprati, ja? Ajajaj. Divu bagīgi, divu bagīgi, Rik. Augšā pie ceļu, viens te. Tur no, 30 piest. Man kaut kā šauj, karu. Nemirst, ok. Vau, brauc. Tu šitie gan no kalna, kā brauc augšā. Jā, es tur cāku, jā, arī viens. Šiem riepas mošu var nopist šitiem dauņiem. Jā, izskaist nevajag. Brāc ar pie mums, es domāju, ka zona tāpat iepisīs prom no jums. Go. Brāc tieši visu tiem klikam, ne? A ne, pagriezās. Te jūs, ē. Kā paslēpiet bagi, kurš kāds atbrauc? Ui, blē. Kur vāl, nahu galvā. Kāda viena bija. O, reku, mums ir FPS dropi. Man jau labu laiku atpakaļ sākās. Jep, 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 tad kā aizbraucam tur. Reku, viens mazajā būdiņā rīžo jumtiņu. Uz 335 spīko logu. Jūs arī skolpi, blē, varat iepasījām sajā. Nav baigi daudz, blēt, loža, ko te baigi šaldīties. Man ir tikai, blēt, 2x. Kas to par ieroci ir? Skarel? Jā. Ko drīžie, blē. Vēl brauc, jā. Nu, zaučim iz tavu pusi kaut kur. Geliks? Vaģiks? Vajadzu, 245. Zalni ir vēl. Nu, gūt, paliekam. Kas jums remkas lodām? Kādam dahojā ir varbūt? Tev var iedot, jā, bišku. Nav dahojā, bet var iedot. Kādam ir aidkit varbūt divi, trīs, kaut kādam vienu vajag. Bantes ir, bļa, bantes var iedot. Nā, man viens ir paslēdums. Te ko viens? Nā, davai, paņemšu. Viņa augšā apstājās 25, ja nemaldos, jā, tas valsts tur braukā. Šā kalnos tur sēž, 35. Nav skolu par ko šaut man. Varu, blē, tikai pabiedēt, ne? Ui, blē, ko es? Vajadzētu tomēr vienu vai divas spēles izspēlēt, mums, blē, sāk šito. Rāpīgri? Vienu reizi pa kājām. Pret tas AKM bullet drop simbol vienkārši. Labs, tik ne? Tik sad. Vienkārši sad as fuck. Jēdz, bļēģi. GeForce Driver wants to update, pēkšu parāds. Tie man arī tur metīs. Tāpēc GeForce Experience nevajag būt nekad dzīvē uz kompju, bļē. Vai gan, kills arī ierakstīt. Nā, to ir, bļē. Mums ar stāblēt aplikāciju ir.
Bļā, kā man nepatīk šitā zona, Stalbertā tas ir pat dīvsā, bļā. Jep. Labāk, ka lai pļāšu uz galvas ligos. Lai met ārā, bļā. Re, kur ir? Izmet arī, bļā. Tur ir dead. Tur ir dead, tur tās mājas ir, bļā. Jā. Šitās te kompāns arī būt blakus. Pie divē laibļa. Suicides. Varpis ies. Te ar kaut ko mēģinu. Jā. Mārši skolpi, ja kāpļu. Viņš armor. Man jau laikam nav informācijas par to, šo geļu viņam var izšaut, bļēd. Laikam. Viņam stikli ir, bļēd. Tā. Tā, kas mums te ir, bļē? Tev ir kalns, bez zem kalnu piebraukt it kā var. Tā šī tie kropļi mājās. No, tur ir tie kalnā 30... vēl joprojām ir? Jā, te teka kaut kur 35, te čaksiši. Te jās toķiļu. Jā, es redzu, viņi tur skraida. Nu, kādiem mēs piebraucam? Viņam mods uzbrauc ir saviņu fētos. Jā. Tu kur tādu apjāre, tu redzu. Dabeidz. Braucam gar mali, kur tik no abās puses piebrauc. Sur pie tenčiem, jā. Rop, rop, rop. Gerik, dāj, dāj. Tur savā starpā fightā mēs varam piepist klāt. Jā, tu pie kokiem, rop, klāt. Ko lago, pie kokiem. No, ideāli, ja. Mēs jūs gaidam. Pizdēts, kas te pa FPS ir. Jobārā! Vektoru, ja balu viss izšāv. Mums vajadzētu aiziet viņus arī izšot, ja nu, gribu. Varam, es domāju. Pagad, pagad, tikai savējos. Lēnītēm varam pušot klāt pie akmeņiem, viņi pie akmeņiem ir. Tad tāds labs tieši kalniņš ir, bļēt, skatos muguru. Metu neidus. Viņš priekš viņu vēl ir. Jā. Tur smokes tieši priekšā mums ir. Bēm, kamēr viņi tur fighto. Viņus arī pušo. Jā, varam neidu samētāt viņiem. Oi, tur daudz tālāk. Kaut kas smokā bišķi pa labi ir. Labs, alčimis. Labi, es. Nu, ko būs man? Bļēt, tieši priekšā kaut kā. Kur pie koka, vai es? Koks! Nice. Īsa. Jāpārbauda vēl te apakši kaut kur. Bija vairāk spad. Jē. Nu, it kā pagaidām tīri izskatās. Ja nu vienīgi kaut kur guļ viņš. Reku, trīs līķi, bļēt, te ir. Jasna, sešu, bļēt. Pie celu, fantazīsu. Viņi tā hēt. Nice, good job. Very good šitas bija. Labi, notaimojām arī ritīgi labi, bļēt. Jā, vēl plēc, reka smoke, ja vajag veči dahu, jā. Paņēm, vajag M-kas lodas. M-kas lodas arī palika dahu, jā, vajag kalēšu lodas. Paņēm. Ko, varam pa kreiso pusīt noiet smuka, viss aiztaisīt ciet. Redi, bļiem. Deko, kam mē viņi tur fighto? Ok, gaidu jūs, es varu uzbūstošos. Ir kaut kā tarmos kā normāls? Kaut vienu, kaut vienu. Ir otrais vesels, tikko. Kurā vietā? Kur tur ģenerāli ir? 6x kaut kur bija, kaut kādās kastēs. Grūti paskaidrot, kur viņi ir. Es šitā arī četrnieks veikādam pie manas zem manas. Hujaki ir mūsu priekšās 50. Es it kā skatos, čekoju pagaidām. Kurā vietā girik, bļēt? Sarmors. Rikšu te pie mašīnas lejā. Vēl zemāk, bļēt. Rek aizskrējus 30. Pohu, ir okej, okay, šis ir okej. Okay. Trāpi? Divu gabalu, vienam trešais helmets. Jep. Viens aiz akmens, viens vairāk pa kreisnu, pa kokas tur. Pa labi, viens jau pa labi no akmens. Dzirdu, jā. Jūbilni ir atvēr galvā iepis. Tas bija sāpīgi. Ķiver atradīšu citu ātri. Jā, tur bija svaiga otrā arī kaut kur. O, sapgulies. Kaut kur priekšā 35. Viņi tā kā low groundā vai high groundā? Viņi tā kā ot vairāk šeit ir, ot te. Jā, uzmanīgi uz zeltenā. Uzmanīgi viens nepušo. Jā, man jau divi noki bijuši, bļē. Jā. Baigi negribu nākās pušot. Jā, viņi tur skraidus 30. Ejam zonā.
E, chill, chill, mēs ar rekai, rekai, ejam koka būdās, vēl nosēdēsim vienu zonu. Nu tad, blē, nu tās koka būdas man tā. Nu, viņi cieku nopša, ne? Mums ir, blē, nu mēs neko neredzēsim, no kurienes pienāks. Nē, mums tur rekai, blē, ir šitas tenā, hoj. Low ground, blē, tā kāds nāksies, tu šeit. Augšā kalna arī redzam, kreisā pusē jau nezinu. Jā, es ceru, visiem ir varu iedot kādu laiku. Nē, nē, man ne da hujā. Tā full boostā čert, full boostā. Drops ne tā, nu, pārnegā, ko hujā zinu. Man bēdz, ka liek, ka ne kreisās puses neatnēk, kaut kas man nepatīk. Kreisās? Tā kā no 155? Nē, es 345, tur kreisās, tā kā lai viņi pa mūsu bēdām neatnēk. Un mēs tu vienkārši stāvam, gaidam, ja kas viņus. Nē, šitā zona jau, blie, vilksies, nu, tā kā huiņa pilnīgākā. 5-5 pie mājām, jā, fajta. Nu, viņi tur fajto, mēs tev brīd nenoķeram. Vai kad kā fajto, tad pienāk klāt. Kas tas bija, blie? Gīrīgs mašīgs, kas mēs, blie? Kas šeit galēja? A, nē, lūtēt, nevermaiņ. Nav kšisties, ka nav lūtēt. Tieši šaudījās, man liekas, tikko dzirdējis 30 no manas pozīcijas. Iespējams. Tā kā kaut kur te? Cits te, jā, jā. Nē, nē, bišķi pa kreisi vairāk, tā kā. Nē, tur, kur punkts bišķi vairāk, pat vēl un kaut kur te viņa ārpus zonas vēl, tur kaut kur, jā. Nē, tu vispār nav tikai smoki, blie. Divi ir. Man ir trīs, var iedot vienu. Iedot vienu. Iesam pēc tam pa kreisā puse viņiem, blie, sāno. Viņi tur fajto kaut ko, jā. Jāsagāja tikai zonu, lai sajā. Jā, šis ir visas SKS čovas, kas man ir vēl galvā. Tas bija tas, ja, kas tev tur bija? SKS klusnāt. Nu jā, viņi ieņem kalnu augšu, šo mēs redzēsim. Mums jau nevajadzētu būt, vai nevienu vispār? Nu, blē! Nu, jūs jau zināt tā situācija, es ejam pakreiz jau malu, gar paša zonas malējam. Es uzbūstošos. Varu tevi uzbūstot. Laika da hujā vēl. Priekšā jāskatās, ka neguļ kaut kur. Akmeņos tevi strakākais var būt. Jop. Prosti, kodā bļa akmeņu starpā gulpākās vajag. Tik smuku var visīt. Jū. Nu, starmā zona. Jā, traukšu arī viņi ir uz tā kalniņa. Reku redz, īstā augšā veči. Īsta. Trīs gabali. Jā, redz. Trīs gabali. Šauj pa tevi? Vai pa kādu no jums, eh? O, nē, mēs pa viņiem šaujam. Viņi tagad diezgan sudīgā pozīcijā tur ir. Tā, Giriks ar mani. Rez, pie koka, 85. Viens pa kreisi, viņi mums cipa flanko vairāk pa kreisi. Viņi ir pie tiem akmeņiem tur, vai ne, Girik? Rogs ar augšā tikai. Es pie tokiem, bet tālāk. No sāniem tu izdrāzīs. Nu kā tu vai pafaitu ar ņems ieņem šo pozīciju, te? Pie akmeņiem. Es jau visu vairs nevaru fejtot, viņi te ir viņiem fejtot. Sāma, neskatās. Tie tajās mājās joprojām ir, fujaki mājās joprojām ir šitajās, te? Amīn, nē, šitas, te? Smoke sameta. Smoke sameta, ejam atpakaļ, ejam atpakaļ. Nākat pie manis. Jā, kur ir Kents, ejam tur, kā safe viņam ir. Tajās mājās es uz zilo punktu joprojām fujaki ir. Kas tā pa granādus? Nezinu, viņu granādus. Redzēju čāli pie tām mājām? Nu sētiek galā šitā fujekam. Jā, nu jāskatās, kur viņi iet, mums galvenais zināt, kur viņi iet. Viņiem tur smoke, visur samest ir pie koka. Ap augšā pa kalnu iet, zabīt, visi viņi augšā pa kalnu ir. Paralēli mums pa kalnu augšā skrien vienkārši. Tas bija, vai? Mēs viņus tur bišķi pakocījām. Jā. Labs pozīcijs, man. Jā, gud, paliekam tur pat. Jā, nu vispār nav kur steikties. Kur tu tās mājas varam lejā pačekot? Tev arī, kur ir Harijs Poters? Kur Poters? Cilvēks uz 170 skrienta pie akmeņa stāvā. 170. Redzu. Vienā kalaša locija. Varējām. Pie kokiem vajā low groundā, 3 fujik. Ok, viens bija augšā. Iedod 20 kalaša locijas. Alčimis. Man pašam 104, bet nu labi. Kalaša, man 10 locijas vajag. Es ēmkšu locijas, tepat ir netišu locijas. Viens rekur ir 155 pie koka guļ. Staigā 155 pie koka. Low groundā vai high groundā tev sanāk? High groundā, augšā tas pie 155 pie koka rekur staigā. Trāpīgi.
Kā redzēja? Tur lejā, tieši mums priekšā lejā. Tu to tas tagad skatos, šī te? Panāc šeit par avēlu ačiem, mēs pastīsimies šito malu. Labi. Mums tādi riktīgi nepatīk. Kāda sākumiņas tev jāpiķē, kaut kā tik neviens tā nelaužņie. Ja nav, tā nav, tas ir bijis. Ar smoku redzu 100. Vēl viens smoks 110, redzi? Jā, redzu. Es skaties garantot kāds. Tur arī šaudās. Jā, tas Kleopatra. Vienk ir pie stāvpie akmets, 100 akmets. Tur viens bez ķiveres, man liekas, viņš sēdā iepisēm. Rāpīja pa kreistam. Jā, rāpīt. Šeit viens pie tā akmeņa, viņš vajag pa kreisai aizgāja kaut kur, jā? Jā, viņš skatās mums. 95 īsti. 95 īsti akmeņi vēlē. No lejas, jā. Viņi atsmokojās, tur viņi arī tur atsmokojās. Skriens, 175. Lai jātiek augšā dirsā. Tikai skrien augšā, es smokiem. Redzu. Au. 155, koks atkal ģenerāl. Piko. Tas tur piders. Jā, redzē. Viņi vēl augstāk smokus metā tur. Trāpīju arī iesaistu. Skien augšā. Te pat, jā, kaut kur. Nē, 107, 155, 165 kalnā kāpi. Trāpīju. Viens, vēl viens, rekur. Divi. Jā, redz. Trāp nokļu. Labi. Es monstrs. Es esmu saifā čaļi, laikam es esmu saifā. Es nezinu, cik tu saifši. Augšā pa labu aizgāja vesels skvats, rekuvien, rekpīko. Smokus uzmetīšu, metu smoku jums priekšās, metu smokus jums priekšās. Ja nav nāc vairāk uz leju, nāc uz leju vairāk. Nevar viņu man dabūt, man liekas. Viņi skatās mani, bļe. Jā, mēs metam smokus, jā. Viņi bijis pa kreisi kontenti no tevis. Bļe. Vēl viens tālāk ir ietekot. Lai viņš tālāk ir ietekot. Jēks, no tālu man ir bliet. Bet vispār tika augšā? Koks 120, Kent. Pie paša zonas malas būs 120. Tu līd hīlojos. Viņš vienreiz ietekots ir. Man var pacelt, halo. Bet... Skrienu, draugs, skrienu. Es nezinu, vai ģenerāli vajag celt tagad. Paspējas? Nepaspēja, nē. Tieši priekšā koks. Šalus granātu uzmeta, bliet. Abi divi nomira manē, jē. Viņš ir joprojām pie tā koka 80. Redzu. Jau, kas ir bēd. Viņš tevi? Pa kreizes koks uz 105, 105. Es izlīdīšu zonā. Nē, tas nevarat samest viņu. Apgulās. Nāk, man liekas, tu kaut kur dzirdēju soļus. Cel tad. Kurš ir kāds? Bļeģ! Teicu, ka dzirdēju soļus. Tu jau. Čalas te pat augšā 125. Pie koka tagad, man liekas, 100 aizskrēja pie koka. Nāk man virsū ar grozu. Nice. Mums vajag bišķi mazāk runāt, bļēķi, tajos momentos. Nām divus pašu. Ak, viss kamēr nevarēja pagriezt guļot, bet zem bal. Kents vispār pānu izvilka ārā, bļē. Nē, tāpēc, ka es, bļē, klausos, visu laiku alčimistu pacel. Es zinu, ka tas šals ir blakus, bļēķi. Un es viņu nedzirdu, jo visu, ko es dzirdu, ir alčimistu pacel, bļēķi. Jā, tur bija my bad. Es skatījos laiku zonu, skatījos 30 sekundes. Okei, okay, tad mēs sākam šaudīties, vispār aizmirst par to zonu, ka jāiet iekšā. Ceturtie tikai bļēd ar 7 laivu. Ahu, jeģ. Nav labi. Cik jums ir kilo? Man 3. Viens ir. 3, 1, 4, 3, 7. Cik agirikam? Nule, bļē. Es tik taguju. Jā, bļēš to varēja, es būtu to čalu dzirdējis ar to grozu, bļēš būtu viņu droši vien izšāvis.
Es viņu dzirdēju, tur jau tā lieta, bļaid. Es gribu, ka man pateicu, viens man liekas riktīgi tuvu ir. Tur bija šis tā, ka es vienu soli tikai dzirdēju. Nē, tāda situācija, es bļaut pacel man. Jā, nu tur dirsā, tas es vienkārši es visu, ko es dzirdēju, bija jauči, viņš tam pacel un mēd es dead. Nākamajā brīdī. Tas mazais aplis, bļa, baigi vajag, nu. Mēs taču saprotam, zin kā, nu, ka pacelt vajag, mēs taču visi esam, bļa, nu, spēlējuši daudz. Es pieņemsim ģenerāls arsa, ka pacel, jā, es saprotu, ka tur, nu, man dead variants būtu skriet lejā no tās pozīcijas, kur es biju. Girik, man liekas, vajadzēja bijuši kā atrāk celt no tos smokes, mētāt, man liekas, tie smoke, tu neko... Es nemēr smoke, es mēģi, neiedu viņam tālāk. Jā. Tas nebija mans smokes, vispār tie bija mūsu smoke, tie pie koku tūmā. Jep. Es tur kāds 5 smokes esmu nomets priekšā, lai viņi izskaita zonā. Es mēģi, neiedu tam tālāk, jo es viņam iepisu ar to tebreidu. Es varu. Ar huj nenomiru. Expos nebija tas, kur rikas stundas tikai nāk nekas servis, tipa? Nu, nē, nu izspēlēts un aizies. Pagājušais bija ļoti raitīgi. Kur mēs tur izgaidījām stundu? Nu, tipa, kopā ar visu game. Tas bija debīlajā kvalifikācijā, nē. Tas bija arī bija X-pulzā. Nē, bija X-pulzā un čipat tur viņiem nebija servera. Tad mēs pusotru stundu jūs gaidījā, kad es vēl no darba skrēju. Jā, vod. Jā, 4 eiro angeli, to cik būtu. Galvenais, lai nav, bļa, šitās te, bļa. Šitās zonas, bļa. A, izpūlis dērē, kur ir. No rāda Aivaru Lembergu. Ko to rādu? Aivaru Lembergu rāda tevi. Kurā vietā? Kur tu pannu izvilki ārā. No es saku, tāpēc ka, zini, kas tur bija? Es gribēju, es vienkārši nesapratu, ko man darīt tajā situācijā. Man likās, ka es to čalu dzirdu, bet es nebiju pārliecināts, jo es dzirdēju klausījos alķimistu. Un tā es domāju, ka es cipas aizēmu uz citu skvadu, man zēja baku visādi gejā ar nāk. Ejam lejā uz piekto. Un es domāju, man pa to Kleopatru šaut, bļa, kas pie tā koka bija, es granātu gribēju mest irsot, tāpēc arī to pannu izvilku, bļeļ. Bišu panikmos tur sākās. Jā, balvāja pirdienas mutē, un 3-4 atslēgas piekariņi katram. Nice. Pavienam. Labu balvu. Nu, vēl rokas piedēdus, nu apsarga. Davai. Kādam autistam jābūt kalam, lai viņš ienāktu čatā un uzrakstītu, bļa, jo visiem KTV ir te. Tipa, nu. Kādam jābūt autistam?
Evo general, kur gidiš un nauči mis nopiek, ka to sakauts no Krievu saita. Bet par tevi ir atbildi, bet pats atbildēs savu jautājumu. Šo nu pannu parādi, ir īlī, bļēd. Jā, varēja redzēt. Vai kam vilki granātu, tad sadzirdēju, ka viņš nāk augšā, sāka vilkt visu pēc kārtas, bļēd. Nē, nē, nu tu vēl, nu nesagāli. Lāra, tu netu izslēdzi? Tu netu izslēdzi? Man OBS nomirāt. Ā, man arī nomirē. Ā, tāds YouTube nomirē. Kas notiek? Man liekas, ka man nespārtas, bet nē, YouTube nomirē. O, oh, you're back. I've been thinking about. I've been thinking about. Pagājušajā terminā, tad tas pat būs. Jautā kaut kādu pāroli, bet kas tas bija? Jā, Latvijas šodien tā tik labi turnīrs rīko. Top GTL, ar visu kaut kad bija serveri, ar visām balvām, nezinu, lānus, visu kaut ko varētu atzēt. Ахуенно момент ночера, блядь. Просто, блядь, чалс, тур нахуй куку дейво, блядь. Арпанно, блядь, ту? Я. Ну, шаку, блядь. Izskatījās riktīgi, ne, es jau pannu izvelk ārā, ne? Nē. Alčimis beigās es savu nedzirdēju fujeku blaks, viņš domāja, ka tas gīriks ir. Alčimis nedzirdēja? Jā, pašās beigās reāli varēja dzirdēt, ka šis blakus čalis skrien, un Alčimis skatās vispār kaut kur citā pusē. Mm. Jā, tas tad citu bija Kleopatras sklats, kas mums nošāva. Jo es izrubīju to Dips un Black, jeb The Born, mani nošāva Keynes, un pie koka bija Kleopatra. Es tam Kleopatram, kad tu pušo iekšā pa kalnu ar M24 iepisa čestā kaut kur, viņš noteikti ka hīlojas. Tad divas tu paņēmi un iesi. Jā, bļām, viņš man nonakoja. Rikti čeļi vispār 5 spēlē. What? Pīgāks pasties. 8. skvats un 25. skvats. 8. skvats. Ā, nu čipā... Nu, nav jau tīmīgs, es domāju. Man huēnzin, blē! Jā, bet čolas pohu, ja iziet prom no savu 25. skvadru un iet tiem kopā, ne? Normāli. Normāli. Uzilts oranžas drēbs, lai atpazīst. Čipa, don't shoot me. I'm friendly. Games. It's a Mario. Ortiņa teica ļoti. O, ļoti, nu, bļa. O. Hello, motherfucker. Nu, čipā. Varam noriskēt un maukt uz ībicu, gribat? Davai. Vai vēl labāk paņemt mašīnas un North George Pro, tas būs ātrāk. Nē, North George Pro paņems. Tas vēl būs ātrāk. Davai. Tas lūs jau nebija sliks tajā North George Pro palielam. Nebija, jā. Nu, tur jāsu pateikt, nu, Džurspēlu braukt, tipā, tu pāri visai mapai vari aizbraukt, vienkārši taisnā gabalā, vispār nekur apstāties nevajag. Nu, tur ļoti, ļoti reti kad, kad ir cilvēki, vienmēr var iebraukt no augšas kaut kur, ja zona kaut kur iepiš te.
šī bija pirmā spēle, jā. Vēl trīs. Būs vēl trīs, jā, vēl trīs mums. Erangela Jakapā. Gad ceturtajā mēs palikām ar... Ceturtajā? Septiņiem kiliem sanāk. Septiņiem? Pagai, tev bija viens, man bija viens, kontentam trīs. Trīs. Ā, pagai, tas tikai pieci. Pieci, jā. Kāds teica trī, man likās, ka kādam vēl bija trīs. Jā, nu tad, nu, pahoj, čil, pieci, nu tāpat dara. Nu. Huiņa maz, nā, huiņa. Būs labāk. Nebija arī redzes loka tik liela, nu tā Stalberta, bet tu tik redzi, ka kaut kaut bišķīt kalnu augšā un bišķīt maliņas un viss. Tā vismaz, tad, kad tu esi kaut kādā pļāves vidū mājā, tu redzi tur apkārt nokotos čaļus un viņus var dašaut. Zona nebija vienā šoreiz, tas gan. Nē, Stalberts nebija bēderīgi tik. Tas nebija gūt toču. Bija labi, ka mēs piebraucām tie tur fightoja savā starpā, un tas bija gūt. Kamēr tie tur fightoja. Redu baigi apakšā, un moca divvietīgi, ja ņem moca. Redz baigi moca, jā. Nu, viens priekšā baigi izsars redz, tur jau būs. Es pastīšos šo garāžu. Jā, tu baigi nepaņem. Savās, mani pa ceļam. Jā, man baigi ir, baigi ir, baigi ir, baigi ir, baigi ir. Sorry. Visiem paucamies vienāk ar... Jā. Interesanti bija, es vēl to kvartālu braucu reizi. Patāl. Zona. Tas gan.
O. Kalash, finally. Mēs jau to spēlē pēc kārtas kaut kāds medics esmu. Šitajā man ar defense ir jau vairāk nekā tajā pagājušajā spēlē. Skaidrs, skaidrs, paņu. Nākā nelūtoši tās mājas. Lielās mājas ir to labākas bija. Musar, musars? Jā, šitās mazās mājas šitas kaut kāds musarīgās palikuši. Es esmu zinu, ka šitajā spēlē, ģenerāli. Smoke Matrix. Machine, bļeķi. Smoke machine, nahuj. Man liekas, šajā spēlē bija 5 granātas tikai no Džoša Polsīs. Tagad 4, nahuj, smauki. Tagad jau ir. Es tas par to... O, nu tā beidzot. Kas? Ko dabūju? Emačka. Emačku dabūju, bļe. Emačka hujemačka? Jā. No tavs mīļākais ierocis. Dup! Echt vektors? Jā, DP? Dup! Nedezinu, cik DP gūt. Jā, labākais. Tagad vajadzētu tikai to tur, bre. Skopu kaut kādu vispār būs. Holo, es pieļauju, ka neviens negrib, bļe, vai ne? Nē, kaut kā ir astotnieks, liekas, vajag sniper rifle tad jau. Nu nē, dirs, prosta... Bļet, prosta es ieiešu tajā sūdainajā būdā un būdā mētā 116 skars. Vienā būdā mazajā. Jā, tā varētu būt. Tas ir insane, bļet. Welcome, welcome. Press SMG. Nav īsti vietas vairs, ko ņemt īstenībā, nu ložu ziņā. Nē, lodas reāli gud ņemt. Nē, nē, vēl nav jau vairs, kur viņas likt, tur jau tā lieta. Nēm, lodas? Nu, vispār lodas kā tādas. Nēm, kas nekalaša. Nu, vajag ēm, kas lodas tikai. O, X3. Ko tu? To top zooms. O, nav tik slikts viņš nemaz. Tā, kāru ņemu? Ņem, jā, simts lodes atnesīšu. Nu, MK. What a bullet loop or something priekš kara. Nu, kompensātors arī nebūtu slikti. Nu, fū, nu tas ir kalašam domās. Karam. Nepārprotiet. Man ir kompensātors, varēšu to iedot. Es to iedošu pretī, šo te. Man ir flashcaider. Ir jau, jā. Okei. Nu, iedos pretī, NV. Ārsti MK vajag? Nā, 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 ir. Nē, vajag, vajag extended magu. Extended magu kam? Ejāram? Jā, ejāram vajag. Ejāram nav, bļe. Es pašam stāvu. Tās lietas kā redzotas pieļauj, nahuj es nevienu vajadzīgu, ne? Nē, nē. Ko, pisam prom? Nu, lai jā, es veju uz jūsu pusi.
Varam, jā. Visiem mašīnas ir. Tur pat pāri ielai pārnošanas. Tad pārnošana, tās lodas savākt, jā? Ģenerāli, M-kas. Jā, man M-kas jāpaņem. Bļaķ, ir jau 110, vairāk es vēļu, ka nevajag, ne? Nu, nē, tad būs normāli. O, man X6 būs. X3 vai kādam? Nevajag, metu ārā. Ok, paiehaļi, draugi. Fuck. Zero pain. Tāpēc jau zilā aizbrauksim. Viņš to tev un izmētāsimies. Tur mežiņš ir. Jā, donation pieņemoja kubā. Man arī tev dēļ. Iepriekšējā spēlē Raimunds kāpīja. Apskatīšos, kas tur donation nometa pēc spēles. Man arī es esmu iepriekšējā pagīs sētā, man kreču. Man arī. Ko jūs dzīvsi? Labiem diem viena vietā. Nē, dzīvsi. Jūs uz zonā esat? Raucam, nā. Man jāpstājuši. Zupē neiepīzīsim. Nē, es stāvētu uz vietas. Wow, bļeģ. Wow, jā. Kāji? Kā reāli? Kā nahujas mīzmes no bagi jārā? What the fuck? Ā, viņš met ārā, kad konektējies atpakaļ. Normāli. Tagad tepat ir būt koki. Lai grib lajā pie tām mājām? Ok. Jūtīts, es sētām mums abas divas izkrišo jārā no spēles. Jep. Vienkārši neiz. Tu maši kālašu lodas var iedot? Es te iedošu M-kas lodas. Man jau ir abi ieroči, man abi ieroči ir kālašu. Nav. Tik cik pašam, bļiet, lai šautu. Giriks nenau nuklausies, tu paspējas ienā, Girik? Dāvi man to atstāvēt. Nē, kāds. Nes. Ņem un holoja kādu maiņu. Es to varu SKS iedot, un man varu karu iedot, negribu tā? Gribi tā? Un to viņš tūnēts ir? Nu jā, bet tikai dirsas nav. Nu tas dara. Ja vēl lodas. Pagaid. Vismaz. Tas ir labāk. Pabraukaļi tālāk. Jā, pagaidīsim pie šito Rambo. Sabraucam. Brāc ar sniper spotu. Davai. Tikai tur tačkas paslaidam tā, lai var ar ko braukt. Pazīt, cik tu daudz to angli, lai vēl izšauk, bet... Tas ir tam divi bugi vai trīs bugi, cik mums ir. Visiem trīs bugi? Ā, nē, ir ikam dafī. Ir ikam normāls aparāts. Jā, es to dzirdu, ka pilnā hodā iet garām, bet... Netīrā padaudz girām, bet... Es esmu izdrāzījis, bet... Izinās. Rokmaņi? Roplēns, te. Ooooo! Idiot! Get karma, bieč! Iedomājies, tu man nolūdoji, tu man bija garām aizbraucis pēkšņi teleportēs atpakaļ, un es tev ietrēcos un iegriezu. Ai. Blakos pa kempā. Jā, blakos kempus aizņems. Tas kempus ir aizņems. Nā, nē, tas kēps, cits kēps. Atbīt, tas bija iepriekšējās, ne? Šitas bija iepriekšējās. Jā, redzu, tur čelis skraidīja iepriekš. Ko jāsim ir? Kējas, bļa. Tā, tās mašīnas teica jānoslēp, jā? Kas tas bija, bļa? Ko izim, bļa, kur te viņas bija? Viņš stāv atkal tā laikā 205, atkal tā laukā reāli stāv. 205? Jā, viņi tur diezgan daudz. Vairāk nekur. Uz un trāpīt roplēni. 210 no lielā māja pirmais stāvs. Viņi labi šāvē. Nesūdīgi, jā. Es apiešu apkārt. Pasēnā nav. Kā tas nebija headshots? Otrais stāvējais pīko. Uļo... Zālē iešāv. Tas es vienkārši negribu, lai mēs vienā kaudzē esam, bļēt. O,
Man huiņu izdomās gadījumā. Man mēs... Ja... Tur ir sevi tās mājas? Nu, brev, es vēl atbraucu, bet ja būtu kāds šāvis jau pa mums. Nešā, nešā, tur tur sevi. Tā. Kaut... Kalnā augšā kaut kas ir vienas, ne? Tagad dzirdu. 120 kalnā. 120 kalns, ok. Kaut kur klusinātais kars. Jā, dzirdu, dzirdu, dzirdu. Jā, jā. Tā, esmu mājās, esmu mājā. No tev mašīna ir tev blaks, ako braukt. Magijas ir, jā, jā. Šitā normāla vienā nolika. Jā, tagad jā, ir normāls visi. Kalns augšā, kas gaida bija. Arī mašīnas mums nepiešai pokoj. Vai pa neizdarīs. Tur arī kari nahuj. Kara viss bija, ko šī viena lode un pizdā. Jepisti. Nu, otkur tas kārs 115 kaut kur? Tas ir kaut kur, bļēd. Izklausās, es nevaru saprast, jā, kaut kur te pie zonas. Ka viņš ir divi, mēs varam pist pāri zonai uz šito kalnu, viņš ir gūt. Jo mēs izbraucam sauri, viņš ir riktīgi gūt. Šeieni? Jā, tur ir bedra un mēs tur visu redzam apkārt. Bet mums jāpist sauri visai zonai, ot tas ir bēd. Ja nav jau citu variantu, vai? Pahuj, go. No jā, go, izbraucam sauri, davai. Šī pa to apkārtī braukt, jā, šitā te? Nē, nu, bļēt, tas arī gūt variantu. Bļē, man tomēr iepus apisa, bļē, bļē nav paņemani. Paņemšē. Kur? Es domāju, ka tāpat būtu varbūt viņš gudrāk. Domāju, mēs varam vienkārši pataisno ar savu mocepis. Jā, nu, es tev uzticos. Pakaus, viņi nāk, tad būtu dabūt. Brauc pa labu vairāk tiem, ko jau tiem nav daudz visu. Nā, viņi bija vairāk pa kreisi. Pa kreisi, jā, viņi pa kreisi bija. Pa kreisi mašīni brauc zāci. Lai brauc. Brauc, vai baļ. Kreisi šaldāt. Bļēt, nu kreisi var jūs te daudz cilvēki. FPS ir tāds īstā, bļēt. Visi man no kalna augstāk, bēr. Mājā vēl barnos ir cilvēki. Barnos ir, jā. Tā, es tur pēc tiem akmeņiem uz priekšu. Nu, tā kā neko bedra ir. Vai krīti moca? Nē, es moca nokrīt. Tā, Cloud9 iečeko? Cloud9 mašīna stāv divas. Ir, ir, sašaim riepas, sašaim riepas, sašaim riepas. Tā, vai gribas viņu šaut? Jep. Nav kalašam daudz lodas, bļēt. Nevēl. Tā bā. Tie bija tie geji, jā? Bļēt, pa augsta. Kalšam lodas nomet. Ok, tas bāns ir lūtots. Normāli liekai arī ar čalā. Tev rekvēlu maestro arī ir. Kas arī? Man galvā viņš trāpīja, bļē. Nā, laikam, bļē, ar kaut kādu... Musaru, bet trāpīja. Kādu sūdēm, ko jā. Jā, saprast, kāds tur zīroings ir. Braucam uzreiz? Nepišam prātu, braucam uzreiz, ģenerāli. Paku, lai tur lai tur sēž. Tagad tur padomās, kur ir. Nu, karīs ir gūt, bet pēc nav no viņa būs jāmauc ārā. Kas pa bārniem bija? Bārnos bija cilvēki? Bārnos bija cilvēki. Varētu būt. 100%. Jā, mēs vien braukt, tur pat atkal. Braucam uz kalnu, te pat pa činkos vienkārši.
Tad od moca, bre. Brej, panje man. Panje malče, brej. Šalje pa kreć, jedan pejakonje, pejakonje, šalje pa kreć. Najbrao se Torbajeg i plašio Vintor Pjakmenje u Savo. Te je bedre. Te je bedre, ja. Stopi se još. Mašine? Magis? Granat, granat, ti ga uzmete. Koliko tu, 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 tu. Es go, upgoles, es upgoles, ne pošao. Granat, smeta, granat, smeta, tu, ljudi tu. Kokor priješa, kokor priješa, bio sam 90. Ej, vješa, ej, vješa, ej, vješa. Koji skopa? Man snajc? Ja kao lagu, ali fuck was it? Rekord je, rekord bi! Kali metak, granatos, dio sam čas pijes, dio sam čas pijesek. Ej, men, vješa, ej, vješa, kopa, očka. Ej, sam trafa, bled. Zvarek. Ivo, jo. To je velo, velo jabut, daj si iste, je? Velo, velo, velo jabut, zemaj, zemaj, očinu, zemaj! Kreta, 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 pevanc. Lekaju, svi se se otnoked. Jema na granatnu, onako. On velo, nisi bi prešao, ne tvar. Prišim če jesam. Mi ni paši cel, saukša, to var mus cel. Pizdjec na zonu, bled. Ej, sad šita DPS neko trapit, ne vore, čekaj, man nisi raustas, bled. Tada sve jutke sam ispele tu, bled, jes ne zinu, a onako dil da sam gada sve co kompi. Šita smo ni svajrak, tracina, bled. Yeah, same, to se FPS biti bad. To se biti do 30 FPS, jes pat ne se, bro, pa ko je spar šauju, bled. Ne vore, usfaj to, ti smanar kao kad granatu, no onako... A, man vispar na počinke je mnoša, kamer me se štelj skušuje. Esi vien nokovim tam nuo pačinkį ar kar? 15-17, jie balo, blė. Štas bija tik bad. Ta zon bija nereal bad. Ej, mēs bija pašā sliktākajā laikā izdomājām. Nu, sanāca pašā sliktākajā laikā fightot. Čipa, kad FPS 10 ir, ja? Nu, kad ir vienkārši, kad visi ir vienā čupā, ir 50 live un ir 10 FPS, bļeļ, nu. Nu, bļeļ, nu sliktāk nevar būt, sliktāk nevarēja būt. Tas ir dead. Vedzēja, laikam, līdz ar zonu piebraukt pie paša zonas malas vienkārši un no turien spēlēt. Jā, bet tu jau nevari paredzēt, saproti. Nu jā, tagad mēs iebraucām, mēs visi vienu skvadu iznesām, vēl tur nākamais skats, vēl no pačinkiem šai tur pizdā. Tiešā. Šitas bija... Pārāk, pārāk. Pārāk, pārāk maz FPS, kā saka. Jā, mēs tur vispār vienīgi bijām tajā vietā, kur mēs atbraucām. Nu, kad mēs aizbraucām pāri visam šitam. Čipa tu uz kalni? Nevar, mums vajadz arī sēdēt. Tajā bedrē kovera nebija. Tur bija problēma, bļeģi. Vajadzēs vienkār iebraukt tajos bārnos, kur bija priekšā, un pēc tam no bārniem ar kājņām iet iekšā mežā vienkārši tupa līdz ar zonu. Tam mēs ilgāk izdzīvot, domāju. Jā, bet ja šo tādu pozīciju, nu cvļeģi. Paredzēt, kas notiks, tas ir tik grūti, bļēdz. Jep. Tīpaši ar 10 FPS, tas ir tik dead. Nu, šaut vispār nereāli, sprejot aizmirst vienkārši. Es nesaprotu, ko tu spār šauji, bļēdz. Nē, Alčims skrēja pa priekšu, es viņam aizmugurēju, viņš saka, pa kaut ko šaut. Es šāvu arī, kaut kas šķīda, kaut kāds asens šķīda, bet es tā arī nesapratu, kas tur priekšā numera. Es divus dabūju, Girīgs arī kaut ko dabūju, ja? Jā, bet... Es nokas tikai dabūju.
Tur bija vesels skvazači. Tie divi, ko es jau priekšā redzēju, man vēl mugurā izšāva. Kas vienu lodi iešāva galvā un izbļē. Bet zona sagāja, viņam pašam sāka lagot nereāli. Streams pilnīgi. Jā, viņam streams pilnīgi jau apstājies bez mazliet. Tik sliktā vietā sen esam palikuši, bļe. Es pat neatceros pēdējā reize, ka būtu tik bēd bijis. Nu, ar tādu FPS tas ir dead tur spēlēt. Tas ir vienkārši dead. Nu, vienkārši jāsēž no sērijas un jāgaida brīnums gandrīz vai. Jā, bet tā, te jau labāk to iepriekšējo zonu. Arī atkal mēs paskatīsim, kā mēs braucām no zonas zonā, no zonas zonā. Mēs izbraucam no vienas pāri, visai zonai pārbraucam. Pa mums šauj 20 fujieki. Mēs iebraucam nākamajā, mēs atkal sagaidām zonu, atkal aiziet uz otru pusi. No. Ne, ja mums vismaz vienu reizi iet ieprakot zonu, tad viss, bļē, viņš būtu zībis. Nē, tā arī ir. Mēs sēžam, bļē, braukām no zonu zonā, neko darīt. Nebija arī pašas labākās mašīnas, ar ko braukāt. Bagī, jā. Bagī, mocis un, bļē, Dacia, kur tu noflipoji, Girik? Dacia? Jā. Tev bija noflipoji. Vai tas tev benzīns beidās? Tā, benzīns beidās. Un jā, Barnos arī cilvēki. No kurienes tev vispār dabūja kontent, viņš tur tīri no muguras, kur mēs bijām atnāc, ja? Nu jā. Jo jūs sakat, cik viņš cels tur savējos augšā, es domāju, es redzu, cik viņi ir dzīvi, blēd. Jo... Giriks vienu dabūja, cik es redzu, es redzēju vismaz divus savu priekšā skrienot. Bet tas jau bija cits skots, pa ko es šau, ne? Nu mēs dabūjām labajā malā vienu skodu. Jā, tas ir nāk. Es tam tālākais smoke bija viņiem komandas biedrs. Tu biji smoke šau to, vai ne? Nē, tur pie kokas vienu nokoja. Tajā pašā vietā tikai uz priekšu. Jā, es neko sagat pilfīdā redzu, blē. Vai arī, re, kur rāda tieši to momentu, ko mums izšāva tagad? Interesanti sanāk tas, ka es skatos uz to aplivu tagad, kur šiepisa. Un aplī video nevienu nav vispār. Kas to mani nošāva? Pagaidi, blē. Viens no pīdekiem. Nē, tur jau tā lieta. Nē, nošāva pīdekas. Es to tičāju, nē. Skaties. Viņam pašam tur ir PS10. Redzi? Tas ir relak... radiaks. Kas? Ā, redzu, vēl skvats mums mugura atnāca! Alo! Vēl četri fujek tieši! Tur mums būtu bijusi dirsa jebkurā gadījumā. Nā, paskatiet, viņš tur parādīs zonas vidu un tur neviena nav vienkārši. Visi gar malām ir? Jā, visi gar malām. Maši ir jēga vienkārši to, ko piskaut. Jā, pisam uz vidu, uzreiz zona kā iebraucam uz vidu. Nē, ķipa, nē, mums ir normāli, visi kārtība, bet jau zona piši šādi, ka mums ir jābraukā tur pa šurpu, blē. Un ķipa, nav kur īsti, nav kur apstāties, var šitas kalns, viņš it kā ir gūt, bet te ir 10 komandas jau ir. Ķipa, nu tev te vai nu visi jāatšāja, vai nu ar 10 FPS jau kur jāguļ zālītē. Man vienkārši tik brutāli izrekoja mugurā, pirmo kill faju fujeks dabūja, blēt, lai papriecājās gailis, nahuj. Šitie tienotiem... Tie nav tie no tiem akmeņiem, kas tur pa kreisi, ja tu teici, pa kreisi akmeņos, man liekas, tie ir tie. Varētu būt. Tā būja viena nekur, blē. Kā viņš tur var nomērt, ja tādu FPS nevar saprast? Ko šitas dara, blē? What the fuck? Kurs tu ar muguru iet, blē? Viņš tev mani šās daunis nošu. Nē, es jau viņu redzēju, viņš tu tupēja tevi ceļot augšā. Nebija jau varianti. Vienkārši sprejo kaut ko klubā, bļēt. Štot līt nonukos. Ā, nē, viņi dabūja visu skvadu. Jā, 8 kili viņiem, bļē. Tie viņi ir labi, tie daki. Labs FPS izskatās. Labs FPS izskatās, jā. Tagad, kad visi tur ir apmiruši, bļēt, 33 life. Tā kā mēs fightojām bija 5 life, bļēt. Toč viss ir īrspēj. Mums toči ādara tā kā ģenerāli tu teici, bļē. Pasēc, viņi visi gar malā, vai ja mums zona nav, nu ķipa, mēs esam mājā un mums nav zona, bļē, un zona šitāda jau, nu ķipa, aplis nav liels, man, bļē, vieglāk vienkārši vidū iepist, un pohuj. Tā kā normālas mašīnas, bļē, kuras dācijas kaut kā tādu, vaģīgas, jā.
Tur jau tad, ka neko neredzējām pa ceļam vispār, cik mēs braucām, tik nekā, nu mēs pa ceļu īsti nebraucām. Čels guļ pie koka, vispār visam pohuj. The fuck? Ā, viņš mīris jau. Nevermind. Jau nošāvu. Mekam, viņi visi četri tur skraida, un tagad viņi ie zonā iekšā, viņi tur viss brīvs tajā zonā. Priekšā tiem Kleopatra čeļiem. Viņi ar kāņā, bredz, skrēja. O, šitie, no pačīkie pavodušies, ka zona, bļedal. Tik ilgi nokiem poišies, bļed. Vēmeķi tādi, bļed. Barnos tietur vēl sēž un piļī pa visu, kur uz šērs, bļe. Normāli, bļe, iet čaļiem. Es saku, viņam pat streams nereāli lago, bļe. Jep. Jā, nu iepriekšējā spēlē mums sanāca tur nogaidīt, un mēs normāli pašaudījāmies beigais, kad bija maz cilvēki. Normāls FPS, tur vienkārši paši nospēlējām slikti. Tagad, bļe, nu... Pat negribas neko par sevi teikt, bēm. Jā, varbūt arī tā, kad neesam paši vainīgi šitie momentā. Nu, tu paskiet pirmkārt FPS, cik skvadi mums bija apkārt. Ja jūs tur, nu, jūs atšāvat vienu skvadu, cik jūs kills dabūjat? Divus vai trīs kopā? Divus, jā? Es dabūju divus. Jā, tad divi arī ieliekam. Gīri, ka kills nopiķi. Nē, Gīriks novāc no tiem pīdakiem vienu. Nonakoja. Nonakoja, bet kili nedabūja. Man tagad izskatās, ka streamā beidzot FPS ir parādījies. Nu, nē. Ok, nē. Tikai, kad mērķē izskatījies, ka kaut kas vēl bija FPS. Tirsāp šo spēli. Kad viņi salabos jau beidzot? Tas ir kād. Nu, cerēsim uz lielo update tagad, kas būs jūnijā sākumā. Tas ir insane, bļed. Tas ir dead, nahuj. Bro, es to sāku domāt, ja jūnijā updates neko nemainīs, es kvītoju nahuj PUBG. Ko tā? Viss apnika? Tu, bļēd, šitā te lagi nahuj, kāda es šķiet, cik man čaļa apkārt? Vai ne? Labi, tur pat nebija daudz. Jā, tur vienkārši visur kopā tas rādījus ir pārāk liels, ko tu renderē iekšē. Nu, ot. Viņam vajadzētu ierenderēt, tā kā zin kā, tas, kas tuvāk, varbūt vairāk to texture un detail and shit. Un attālumā mazāk? Tā jau ir. Attālumā, kad iezūmo tās mājas, viņas spēc kaut kādu kartu. Ne, jau mājas. Ne, pēc cilvēkiem iet runiet. Tur jau tieši FPS veidojas no tiem... Tur jau māju, bet nav. Tur pat koku nav, kur mēs bijām. Tur ir dead laukas, bļe. Tur nekā nav. Kas tur zāle FPS-u paņem, bļe, tur, kur mēs atradāmies. Nu, tur jau tā lieta. Cilvēki tā sāpi. Un... Tu zini pamani, ka mēs iebrūsim kādā teritorijā un tas jau gandrīz vai advantage ir kādam varbūt. Viņš jūt, to cilvēks sēž mājā, viņš bļa jūt, ohu, ja man FPS sāk krīst, bez zaibīs, tas zini, jāskatās, tas jāčeko apkārt, jo kaut kur blakus fujek ir, bļeļ. Nu, gandrīz vai pēc tā jāspēlē, bļeļ. Jā, nu, bet tas nav reāli, ka šitā ir... Nē, nu šitik traki man sen nokrītas. Ir bijis, ka viņš tur nokrītās, jo, tie, bet tas ir pēc. Jo, šitā te, bļēt, nu, spēle, kura izskās 10 reizes sliktāk par Battlefield un lago 10 reizes vairāk, nu, tu pats šodien teici. Jā, nu, tas ir dead variants, tas ir tik dēļ. Jā, tikko tur iebraucām, man liekas. Pēc cilvēku spēlēm, bļēt, iekšām bez problēmām. Es, bļēt, Battlefield šodien spēlēju. Battlefield 60 cilvēki vienā, bļēt, čupā, nahu, metro, metā granātas, bļēt, šauj sienas, ar bazukām šaudās, tur tāda mērc ir. Tur, es nezinu, videokarte, man liekas, uzsprākt ir gatava, bļēt, metro mapē, un nekas nelago. Nu, kad, jā, kāpēc šitas sūs lagos? Šajā Battlefield 4 spēlēju, 1080p, visi, bļēt, visi bija ideāli, vispār neviena, tu pašā lagad, bet es pat nesajūtu nekādu FPS dropu, neko, ar visu streamu, visu. Ieja PUBG, bļa, man tā gan izvēl nomera. Dators. Vai ne? Tas nav normāli. Jau gadu spēle ir izlaista, nu joprojām šitā lago. Es nezinu. Jā, bet miers. Kāpēc tu domā, bija tādus Destiny 2 spēlēm vēl visādu musterņiku? Jo, teiksim, tāpat kā es pieļauju gan tu, gan Giriks, gan ģenerāls, visi mēs esam, teiksim, OPG, bļa, mēs esam ahujenie visi bijuši. Jā, katrs tur kaut kādā savā topā esam sēdējuši. Eiropa, sa ko tas dod, ja tu iet turnīrā, kurā tev, bļēt, ir 10 FPS fightā?
Un tad tu tur, blēd, nahuj met 5 krustus, nezinu, moš man, moš, dzirdat, moš jātais taktikas vecītas saliekam apkārt kompim, blēd. Nahuj kaut kādus krustikus, es bībeli nolišu blakus, piekranāšu pie sienas lielo krustu, blēd, tādu no baznīcas nopizīšu. Moš tas aies, blēd. Ejam Fortnite spēlēt. Man Ryzenam šitāds problēmas nebija. O, jā, sākās, blēd, Ryzenas, blēd. Bet reāli, paskies, es vienkārši pa vidu neviena nav, neviena, blēd. Jā, leģīt. Ielēc divas vaģikas un sēdes trupiņā. Ka Čelis guļ jau, bē, Manelo. Viņš guļ jau kaut kādā, es nezinu, kuru jau aplu. Tas man Manelo, jē? Jā, viņš jau kaut trešo aplu tur guļ pa vidu. Parāda viņu, blē. Nezinu, tas Čelis šis te tur guļ. Manelo, blē. Atkal tie, blēc, izskatās, ka viņi arī paņemšu to spēli varētu būt. 6 kili jau, blē. Es laik jāču, ko vien rīzai tas, bet tas kill, nu, cik dzīvi ir. Pēc tā gan rīzai jāspēl, tas ir tik debīli, bet nu. Tā kā jau pat ir normāli divas išā. O, aizgā FPS spējuši. Jā, tāds, ka paskies tika live, blē. Jā, atkal pagāja, blē. Tas viņš gāja quickbait. Manelo garam kāds paskrē, kuģi tur dara, blē? Filo. Ej, dirds, tas čals uz pozīciju spēlē, blē. Plef. Nu, dirsā, nu tas viņš nav norma, bē. Cilvēki, ne, ir paskatāties, blē, uz to FPS. Nu, es streamā tu izskatījās, man liekas, vispār šausmīgi tas FPS, blē. Un galvenais, ka gribas vainot kaut kādu streamu vai kaut ko tādu, bet nu streams tur toču nav vairs. Nē, tur jau nav vairs, tur jau nav. Nu, tas pat tā, ka zini, tur saki, bļo, jā, man streams ieslēst, tāpēc man lago. Nu, bullshit, nav tā. Jā, jau, bļēt, čalim, kurš pat streamo, kurš pat nespēlē, viņam tur viss lago, bļēt. Manelo vēl dzīves ir malacis. Atskatās, kas ir update būtu. Es, blē, es gribu pa Battlefield, bet, blē, man bailes, ka atkal būs tur jāsapildīt. Es kohoju paņēmu, es sāpats viņu ņemtu, kurā gadījumā. Es arī viņu paņēmu vējās anime. Es vienkārši paņēmu jau laicīgi, un tad... Varbūt ne pre-order, tāpat. Es ņemšu pre-order. Gaidīju tur pēc tam... A pre-order betu dabū. Jā. Jā, ātrāk. Pie tam closed betu varētu būt. Jep. Tas būs nice. Pagaņš jau dzīves ir tas Manelo? Jep. Nihujā monstrs, blēd. Jā, tie Kleopatras skats atkal uzvarēs, izskatās. Pizdēc. Ej, tu dīrs, paskies uz viņu. Tas jau nav viņš. Krūms vēl kā, tu nav, re, kur guļ zālē. Nav, gaming. Krūl, viņš jau... VR sports. Šīta šalis jau guļ, bļēt, ģenerāli zālē šitajā pozīcijā, zini, cik ilgi? Manelo, jā, bet spektēju to citu čalu, tur tikko tagad Manelo. Man rāda. Jā, tagad ir Manelo, viņa prātāk. Jā, Riga sāk šaut viņu nošau. Uuuu, Manelo monstrs, bļēt. Kā viņš par respa, ko viņš šauj, bļēt, pats? Viņam tur šeit nav zāl. Bez zāls, jasna. GG cheater, bļēt. Dead. Tāpēc arī jautājums, kāpēc PUBG main menu vēl aizprojām arī 100% video kartas darbību? Jā, ja still, šā iešķikosim. Visu laiku tā ir. Kā ieslēdz PUBG main menu, tā griežās. 4, bļe, proču, cipa. Kleo pat ir viens paliks. O, viņam vairs nelgo, ka 3 live. Nice, finally. Jū, smūt, iet smūt as fuck. Nē, lago, lago! Esports ready. Viņš neidu perfekt uzmetiņš, būtu izdzīvojis. Neinteresē, blējiem kāpāt.
Ir jau nākamā? Gaidā, ka ir, viņam jau tur atpaliek, bļaut, 100 gadiem. Vakardienas streams. Arī fakts. Ir, ir, jā. 36 cilvēki iekšā. Oi, bļaut, tas šitie, es atceros īstajā ģenerāli tagad, kāpēc es arī toreiz tev teicu, ka es negribu uz tos turnīrus spēlēt. Es tagad atcerēju šitajā geimā, kāpēc. Tas FPS bija, lielākais iemesls, kurā jūs esat sastāvis. Bet kā var tā lagot? Ak, dievs! Vai ne? Pie tam spēle, kur neizskatās. Es labi, kaut kādā kopija pasta nestrādā. Kopija pasta nestrādā, dēd. Es pārējais, lai datoru man izpārīšu nestrādā, viņš kopēja kaut kādu citu huiņu fonā. Kas jums tur bija pievienojis, es tevi labi, jā? Meistars? Redz, meistars, elo. Tipi šitiem čeļiem. Meistars, lo! Jā, Jirika, ej pie pīdaks. Ejam sestajā, tad... Ejam sešpustajā. Viss jau brīvs ir. A, nē, izgāja, ģenerāli. Tīra izgāja lops. Jā, mēs tam uz kalniņu uzbraucām, vēl tas neicis sprāk, man redzētu puf, līdz 20 nokritās suka. Paga, tie tagad nebūs DLC Battlefieldā, jā? DLC nebūs. Nē, DLC nebūs. Būs kaut kādi skini, kaut kas tāds būs, es jums saku. Jā, tur es jau šodien lasīju, kad būs skini tankiem, skini cilvēkiem, skini ieročiem, uz ieročiem varēs krūmus virsū likt. Viņus visus vērs vaļā līdz ar laiku, tie būs avārdi tev. Nebūs nekāda mapes, neko ieročis atsevišķi pirkt nevajadzēs vairāk. Nekas tam līdzīgs nebūs kā agrāk, ka tipa tev grīvi krievu mapē ar krievu ieročiem. Tipa nopērts pa 5 eiro kaut kāda tur papildinājuma, tas vairāk nebūs. Baigi dīvaini priekš šķijai. Jā, tu nopērts spēli, tu visu dabū visu ko... Tā arī bija rakstīts, ka DLC nebūs, arī tikai premium pass. Premium pass nebūs, saproti. DLC būs, bet tas pēc maksas. Nu, tad kāpēc nebūs citas mapas? Nē, būs ar laiku jaunas, bet nebūs jāmaksā. Jā, nebūs pa viņam jāmaksā. Tipa iznāk jaunu mapu, tu viņu spēlē, viss tev nav vairāk jāpērk. Jā. Un tas īstenībā arī ir iemesls, kāpēc tas Battlefield slēgt kāda nomēra 3 mēnešos, jo, blēd, neviens viņš negrib maksāt 20 eiro, blēd, pa jaunām cījām kartēm. Nesaki, blēd. Es saku, es spēlēju, blēd, es viņu ļoti ilgi spēlēju. Kuru? Trešo, ceturto, abus divus. Trešais man bija ar visu prīmiem pāsu. Tas gan. Bet tu man liekas, ka tad viņi arī maksāja 10 eiro pa mapak, bet tagad jau ir kosmos uzcelts tiem DLC. Es nezinu, par pirmo es pār neesmu spēlējis, tāpēc par pirmo es īsti nevarēšu to pateikt. Ā, nu es spēlēju. Ā, tu pirmo spēlēji, jā? Man ir jau 2 gabali pat. Man viņš pat Zigsbox vēl bija, bļa. Man viņš visur bija, bet nu, to tie DLC nogalināja spēle. Aiziet. Jā, daļš arī saņemamies. Vaigis mums vienu uzvarēt, bļaļ. Tā pirmā nebija slikta, bļaļ. Šitā otrā gan bija dirsāna. Dirsāna darsta materiāls. Nu, cenšamies gandrīz vai vilkt laiku, bļaļ, maksimāli. Un tad vienkārši, lai mašīnas ir, un tad pisam kaut kur pa vidu, bļaļ. Jo izskatās, ka pa vidu neviens negrib spēlēt. Nu, otras puses varbūt kāds arī tagad, kā mēs paskatījās streamu, bļaļ, to paši izdomāja. Ņem un izspried, bļē. Ja mēs šito uzvarēsim, es jūtu. Giriks izšaušot. Giriks best? Ar 20 FPS. Labi, es uzliku citu rezolūciju speciāli. Ja nevar bļē, fightot vismaz sākumā, ja mūs fightot, bļē, Ibicā. Vismaz tur FPS mūsu būs. Ibicā? Ui. Nu, ja tu, bļē, nolūtojies un pēc tam nefightot, bļē, kādi jēgi. Labi. Ģenerāls grib fightot. Let's go, boy! Mēs pēc nolaidīsimies, atņemsim Ibicu un nošausim viņu.
Jums vēl es pieļauju, tas tik traki nejūtās, ka tas FPS krīt. Kāpēc es to nereāli jūtu? Iedomājieties, ka FPS sāk krist un nokrīt kaut kādiem 30-40 un tev 240 Hz monitors. Iedomājieties, kas man uz ekrāna notiek. Tā ir, jā. Tā ir. Tāda mērce, bļeid! Es... Šācis iet konusā, bļeid, skatoties to televizoru, bļeid. Liekās tur vienkārši, bļeid. Tā es uz šajieni. Ibicēm devai. Ibica. Laiksiet pačikot mašīnas. Ibica is my city. Man viens skvads blakus lido. Es no Džoša palicu, ka tās lido. Vēl ar jums lido viens. Jā? Ui, te vēl četri lido izmaz. Jā, jā, viens skvads. Es redzu vienu skvadu kopumā četri cilvēks. It's gonna be fun time. Bet jā, viņi visi tikt zemu. Jep, visi ir tā kā starp ģenerāli gīri, ka viņi ilgi orā pa kreisi. Aizmugarējā sešas tiek. Reku pie tiem viens alčemis. Es dienu, es cetišu uz jumtu tikt. Viņš arī. Divi pie manis. Viņš uz jumtu arī. Jūs abi divi uz jumtu alčemis. Uz tā pašu. Uz vīdes jumtu arī viens. Ok, abort. Viņš nolasēja. Paļēj, es varu mēģināt viņu noķert. Kuš? Mada pušo. Tevi pušo? Jā. Bļēķi. Vienu nonoko nākamais atnāc. Viņš viņu ceļā. Manā mājā divi girīgi. Tas esmu, tas esmu tavā mājā. Tev ir ierocis? Manā mājā ir. Tev ir. Man ir rumpas. Uzis. Bet tad ir vai nav? Šitajā mājā vienam ir jābūt. Stāvā. Pie tevis? Jā, pirmā stāvā zivis pa labi virtuvē. Stūrī. Kurš ar kādu dabūt? Tā, davai piesas mums tagad, viņi gaļu nāks līdz virsū. Heels ir? Kurš pušo? Skries. Bļāt, heals. Hīlojos, nemirsti tikai. Es sēžu gameplayā. Bļāt, man kaut ko dābūt, nahuj, tagad. Vēl viens atnāca. Pizdā, bļe. Zini kā, bļe, ļauj man kaut kādu ieros pamēģināt? Trīs gabali istabā momentā, bļe. Skaidrs. Kā var kaut kādu fucking tualeti izdomāt šitā pīkot, bļe, ka neviens nestaigiem māju vispār, bļe, ka ropļu jobaniem, bļe. Tas bija dīvaini bišķiet, jā. Kā viņi zināja, ka tu tur esi. Bet neko citu nešo tikai pa vienam durvīm, bļe. Tas bija reāli dīvaini. Projām nav bļe somas. Nu, neiedies, bļe, ka vietas nav.
Okej. Okay. Es nozīmē, ka viņi piši prom, bet nu kaut kur vismaz tā izskatījās. Labi, es noiešu uz viņiem spēli sadirst. Vai. Tā vispār soļi nav. Kur viņš taisvoja tagad tikai? Viņi baigi dīvaini spēlē. Tie jau pēkšņi pārskrēja pāri un tagad vairs neviens nepīko nekur. Tā bija galva man izskatījās, bļe. Бля, они weird as fuck. А что мы с тобой просто, блядь, тиша. Цартуалц дурим, сак. Проёт все три с габл. Окей. Ты же шайт нашел, генерал? Да. Что мы с ним не можем лутовать, что нау? Да, what the fuck? Ори, кури, бля, венц. Pašol diezgan robt. Šai ies celts, kad esmu. Tienas funkti. Jā, tā arī zināju, bļeģ. Bija pēdās tur. Caur smoku izskries. Abi divi, bļa. Mēs bijām palāk no smoku. Nu nē, dīrs, bļaļ. Oj, bļa. Viņi visi trīs tur ir tagad. Zinu, zinu. Agad pagāja, te muši viņi nav heal lootojuši, bļe. Vai te? A ne, šī te viņi ir lootojuši, ja? Okei. Kas tas bija? Okei. Okei. Jau, tu zini, kas ir jau mastro, jau? Man viņš vakar... Atries, mēs toreiz spēlējām. Jā, viņš man toreiz galvā, kaut kur viņš man nošauz, es galvā pīstēt. Es ekspulzā spēlējām to turnīru, atceries šitie tieši pašā vietā. Kad mēs visu komandu novaram un Giriks paliek viens pats. Jā, jā. Tas ir tas pats čals. Man, okei, bļēt, okei, draugs. Viņš, nē, viņš man patīk, jā, viņš tev galvā iepēc, bet man patīk, kā viņš, bļēt, alčimistam cauri štam te izpisa, cipa. Nē, es streamā pasies atkārtējumu, ja bēl, kā viņi zināja? Nezinu, citu. Tur reāli klusums bija, bļēt, tikai viņi staigāja. Nē, nu šī tas bija riktīgi labs, bļēt, tikko. Nu šī tas čals jau kuro reiši padara. Toreiz sardz pats bija, jā.